es aicinu varbūt Gitu un Lauri nākt iesākt un mazliet padalīties par savām sajūtām un tām, par to, ko Dievs, ko jūs redzējāt, ko Dievs tur dara. Es sākšu tā interesanti jau no paša sākuma, kad mēs pirms izbraukšanas vēl bija interesanta situācija. Par to runājot par drošību, ko es tikai aptvēru tad, kad es biju atgriezies, tad es sāku to līmēt kopā un tad sapratu. Pirmām kārtām mēs pirms izbraukšanas jau vienreiz nopirkām biļetes, tur atteica un bija, kā zinām, mums tas karš Irākā notiek. Bet mēs neņēmām to vērā, mēs pastāvējām, ka mēs brauksim un Dievs mums ir aicinājis, mums jābrauc. Un dienu pirms mēs izbraukšanas pasaka pamieru. Ja saka cilvēks, ka tā ir sakritība, es neticu, ka var apstādināt karu, vienkārši dienu pirms mēs braucam, pasludināt Jēzus vārdu, lai cilvēki glābtos. Ļoti forši. Mēs aizbraucam, viss notiek, tajā zemē viss notiek, un atgriežoties atpakaļ, es tikai sāku saprast, kas tā ir pa valsts, kā viņi redz mūs, kā mēs redzam viņus. Es kā vienkārši iedzīvotājs, kas pieredz dzīvot šajā pasaulē, kur nav kari, kur ir miers, un kad es varu pieiet pie jebkura cilvēka, pasveicināt un paprasīt, kā viņam iet, vai kaut kādas dialogu var izveidot, bet tur tā īsti nevar īstenībā. Tie cilvēki, kas stāvēja mums aiz muguras, tie visu laiku organizē to, lai mums būtu drošība. Un es savu neiedomājos, ka mums kaut kur varētu apdraudēt briesmas. Pirmkārt, Dievs mūs sargāja. Tas ir pirmām kārtām. Un to tikai cilvēki izpildīja to, lai mūs pasargātu no šīm briesmām, kas ir. Un kā Andris saka, slavu Dievam, ka mēs esam atgriežies atpakaļ un sveiki un veseli un neiedomājoties nemaz par citām domām. Slavu Dievam par to. Par tiem notikumiem, kas tur notiek, video to nekad nenodos, vārdi to nekad nenodos. Tā ir pirmkārt acu skatiens cilvēku ar cilvēku. Viņā ir izmisums, viņam ir cerība vienīgu uz, ka viņu Dievs izglābs un ka viņam dos šo labklājību, ka viņam dos no verdzības, viņš tiks atbrīvots, ka viņš tiks atbrīvots no visādām slimībām, ko viņš pats nevar izārstēties, jo tur nav tāda medicīna, kā mums te liekas, mēs pasēdēsim 3 stundas, mums ir apnicis sēdēt, kāpēc mums nav apkalpošana, tur tā nenotiek. Ja tev nav naudas, ej, mazgā muti upē un tas ir vienīgās zāles. Tad tā ir un nav cilvēkam naudas, pa ko nopirkt. Cilvēkam nav ko bērnam ir 100 paundi uz gadu mācībām, viņš nevar atļauties bērnu aizsūtīt uz skolu. Tas nav normāli tādā ziņā. Mūsu skatījumā tas nav, bet viņiem tas ir pieņemts, tāda viņam pieejas ir. Valdība saka, viņam ir bezmaksas mācības, bet mēs reālā dzīvē tā nekas nav. Un šis atbalsts, ko šī draudze nes šajā Pakistānā, tas ir liels atbalsts, tas nav novērtējams, to ar vārdiem nevar pateikt. Katrs cilvēciņš, kas ir izglābts, katrs cilvēciņš, kas ir noglāstīts, viņš jūt, ka viņu mīl. Tā nav tā apspiestā valdībai, bet tas ir cilvēks atbrauc uz šiem zemēm un paglaud viņam galvu un pasaka, Jēzus tev mīl. Un tas ir ļoti svarīgi. Un viņam ir parādās cerība iet uz to skolu un sekot, pacelt roku un noskaitīt lūkšanu un kalpot tikai Dievam un nevis kaut kādām iedomām, ko viņi tur slavējas, nezinu, tur bļaustās pēc cik tur tām stundām tas ir. Kā saka, govs skaistāk mauj nekā viņi tur bauro. Tāda man tie iespēja, vēl tur ir sīkāk, bet es tā virspusēji. Paldies. Sīkāk arī var. Par misiju. Vispār, kas ir misija? Man liekas, ka katram jums ir misija šeit uz zemes. Un Pakistāna bija viena tāda no ilgākajām manām misijām, bet es zinu, ka katru dienu man ir misija, un tāpatās arī tev. Katru dienu mums ir misijas. Un es varu teikt to, kad es neko nevarēju darīt savā spēkā, man bija tāda privilēģija piedzīvot ne tikai to, kad es zināju, kas ir rakstīts Dieva vārdā un ka viņa apsolījumi ir jā un amen, un es tiešām izbaudīju to, ka viņa apsolījumi ir dzīvi un kad viņos es varu būt, reāli piedzīvot to garīgi, fiziski
un emocionāli, kad tas Dieva vārds, kas ir mums visiem dots, ka viņš man parādījās vēl dziļāk un stiprāk, tas ir, jā, kad notika dziedināšanas, notika atbrīvošanas, notika cilvēku tāds izmainītas dzīves, lai gan ar tādu fizisko acis viņas neredzēju, bet es redzēju garāk, ka Dievs ir ļoti daudz tur darījis. Un tas ir tiešām paldies Dievam par viņu vārdu, jo turpinot, es baigi negribu ieilgt, es varētu daudz runāt. Tātad cilvēki ļoti sasaistīti, ļoti, tas būtu tāds vārds, kas nemaz nedara, tur ļoti sasaistīti cilvēki. Un diemžēl arī kristieši, kur mēs bijām, tur 70% no kristiešiem viņi joprojām ir sasaistīti, tāpēc, kad kas tajā tautā ir pāri veļās, tur tās tradīcijas, tas pāri veļās tā kultūra, uz ko viņi turās, jo es tur centos iedot to, ko Dievs ir manā sirdī ielicis, to Dieva brīvību, jo Dievs teica savā vārdā, tur, kur ir viņa gars, tur ir brīvība. Ko brīvība nozīmē nestaigāt apkārt tur plikam un nedarīt kaut kādas muļķīgas lietas, bet ko nozīmē brīvība? Vienkārši, ka tu esi brīvs, ka tu nenes vairs tās smagās nastas, ka tu vairs nelocies un ka tu vairs neklanies cilvēku priekšā. Un tas bija ļoti svarīgi. Es arī tur runāju par to, tieši par to kultūru, protams, ka katrā valstī ir sava kultūra, bet es varu padalīties, man bija tāds gadījums. Man bija Dievs ielicis sirdī to apģērbu ņemt līdzi, kas man bija, un paldies Dievam, ka viņš vienmēr zina, kas man ir vajadzīgs. Un mums bija tāds viens, tur kaut kāds pāris reizes, mums likās, kā varbūt, ka tas apģērbs tur īsti neiedarās, bet man bija tā gara pārliecība, ka man tieši ir jāiet, jo es jau nebiju ne kaila, ne puskailināta, es biju normāli apģērbusies, bet man nebija viņu tradicionālais apģērbs, un caur to es gribēju arī parādīt it īpaši tām sievietēm, kas tur bija, kad mūsu fokus kristiešiem, ticīgajiem, jaun atzimušajiem, mūsu fokus ir uz Jēzu vairāk, visvairāk un galvenais. Un man bija tāds gadījums, vienā no servisiem māsa jau tur sludināja, man kaut kas tur zvanīja, neatliekams, man bija jāiet runāt. Un es aizgāju uz zāles galu, un pienāk man viena meitene, es nezinu, 18, 19 gadīgi. Man bija kleita, man bija pilnīgi nosegta kleita, un aizmugurē pie kakla man bija tāda maza šķirbiņa, es nezinu, cik tie centimetri. Bet jūs iedomājaties, uz ko viņai bija acis un uz ko viņai bija fokus, bet viņa ir kristieti, viņa ir ticīga, viņa ir jaundzimusi, tātad viņa atnāk, viņa man rāda, tev tur ir, šķirbiņa, es saku, man tas galīgi netraucē. Es gribu, lai tavs fokus ir uz Jēzu, nevis uz manu muguru. Un ko es gribu to pateikt, ka varbūt ne tikai tur, tajā valstī, bet īstenībā arī pie mums, mūsu starpā, mums ļoti bieži ir tā, ka mums gribās paskatīties, vai viņam tur viss ir kārtībā. Un man bija arī viens tāds gadījums, tepat Anglijā, es sākumā gāju tādā Romu draudzītē, un mēs pēc tam tur braucām uz kaut kādām konferencēm, un vienā konferencē nāk man klāt viena māsa, un viņa man apmīļo, viņa saka, vai, čau, un tā, un tu man atceries, un ko? Es saku, es nezinu, kas te es tev pirmo reizi redzu. Kā, bet mēs taču gājām pusgadu vienā draudzē. Es saku, es nezinu, jo es nekad neskatos cilvēkiem, kas tur nāk un kas nenāk, jo mans fokus ir uz pašu galveno, kas ir manā sirdī. Un tāpēc arī es gribēju tur parādīt to, ka vienmēr jau cilvēkiem būs kaut kas varbūt šķībāks, varbūt neizgludinātāks, ir īpaši meitenēm, bet kad mūsu fokus ir uz Jēzu. Tas bija tāds, ko es varēju tur varbūt tīri personīgi kādam tur nodot, un es ticu arī, ka tas strādāju. Jo tur, kur ir Dieva gars, tur ir brīvība, bet, protams, kad mēs zinām kādā, lai mēs arī neesam nepaklausīgi. Tas bija tāds viens, jā, ko es ievēroju. Un, protams, arī mēs bijām tajā Indus cilts, laikam. Hindus ciltī. Tādu nežēlību es nebiju nekad dzīvē redzējusi. Es biju daudz lietas redzējusi, bet tik ļoti liela nežēlība
pret cilvēku, ka cilvēkam vairs nav pašam īsti vērtība, ka viņš īsti nesaprot, kas viņš ir. Es nebiju nekad redzējis. Un mēs viņam iedevām tajā brīdī tos saldumus, un es sapratu, ka tur ir ļoti līdzīgi tā attieksme kā dzīvnieciņiem. Un tad es domāju, mīļais tēvs, tikai tu šeit vari palīdzēt, tikai tava žēlstība šeit var palīdzēt, jo, protams, ka mēs tur atstājām viņiem cerību. Es ticu, ka Svētais Gars caur mums darbojās katru, mēs bijām 4, un tas bija vissmagākais man tajā misijā, kad es arī pa nakti vēl lūdzu tur un domāju, kā viņiem varētu kaut nedaudz uzlabot to visu, kur viņi ir, bet es ticu, ka Dievs sūtīs vēl kāds misionārs, jo es arī Andrim teicu, ka viņš man jautāja kaut kādā brīdī, un es teicu, ka šeit pietrūkst misionāri, šeit pietrūkst cilvēki, kas ir sadevušies rokās, kas nāk un aizlūdz, kas dod, atstāja viņiem cerību, kas atstāja mīlestību, kas atstāja mieru, kas atstāja prieku. Tās ir tādas mazas lietas, un tajā pašā brīdī viņas ir lielas, bet tās ir bez maksas, tās mēs varam iedot katrs, par to nav jāmaksā, un tā lielā laime, viņa nāk caur visu to, kad mums ir tas, jo Jēzus teica, viņš mums atstāja to pašu labāko, un tas ir viņa gars, kas ir manī, kas ir tevī, un mēs ar to arī darbojamies, un jā, es varētu daudz runāt, bet es domāju, Andris turpinās tālāk, un jā, šī misija bija tāda kā tāda starta pozīcija kaut kam tālāk nākošajam, bet es nezinu šobrīd, kas tas ir, bet es tikai zinu to uguni sirdī, ka tas būs kaut kas liels tālāk un vēl dziļāk, jo es negribu apstāties, es gribu redzēt visu to, ko Dievs ir apsolījis savā vārdā. Tā kā jā, mēs iesim uz priekšu, tikai es nezinu ar ko, kur un kad, bet Tēvs zina, jo arī par šo misiju, šitas ir 26. gads, 24. gadā pavasarī, 24. gada pavasarī, 25, varbūt 25. jaucu, bet, 24. man vairāk šķiet, kad es dzirdēju, ka Dievs man arī teica, ka tu brauks Pakistānu, un es vienkārši tā to nosmiņāju. Es tā kā koķetēju ar Dievu, es domāju, Dievs tas varbūt, tu varbūt Dievs kļūdies, bet es kļūdījos, jo Dievs jau nekad nekļūdās, amen. Un tā kā mēs dziedājām, ka viņš veido mūsu ceļu, ko es gribu vēl pie tā varbūt piemetināt, jo mana ceļu veido noteikti Dievs un arī tāpat tavu, bet mēs katrs savu ceļu kontrolējam, jo mums ir brīva griba. Mēs izvēlamies paklausīt, vai es šodien labāk izdarīšu tā, kā es gribu, bet to, ka Dievs veido mūsu ceļu, tas ir jā un amen. Tikai tik daudz, cik mēs tam tā kā atļaujam veidot un tā kā esam kopā ar viņu, vai mēs izņemam kādas dienas, vai izņemam kādas nedēļas varbūt, bet par to Dievs mūs nesoda un viņš nenāk ar pātagu un viņš mūs nesit, viņš vienmēr mūs gaida atpakaļ, viņš vienmēr ir atvēris savas rokas priekš mums un vienmēr viņa žēlastība ir pāri. Bet tikai tas, kad mēs paši atsakamies no savām svētībām, no kaut kādām īpašām lietām, ko varbūt Dievs bija paredzējis tieši tad, kad es gribēju pati zināt to dienu, priekš tā kā savas vēlmes izpildīt. Jo Dievam ir daudz, un nevienmēr varbūt liekas patīkams tik mūsu miesai, bet finālā viņas ir foršas lietas. Tā kā jā, Dievs visus mūs mīl, un es ticu arī, ka tu savu misiju šodien dari, un esi uzticīgs Dievam, jo ne tikai Pakistāna, mēs arī šeit Anglijā, savās mājās, savās ģimenēs, pie bērniem un pie dzīvniekiem, pie darbiem, pie biznesiem. Mums ir tik daudz jomas, kurās mēs esam kā misionāri, tāpēc es esmu pateicīga, jā, ka mēs varam baudīt, un ka mēs bijām arī šajā starta pozīcijā Pakistānas misijā, lai Dievs mūs katru vada, un lai mēs esam paklausīgi viņa vārdam. Jēzus vārdā, amen, es pateicos.